Mans laiks ir pagājis. Pienācis laiks tev kļūt par sporta virziena vadītāju. Vēlies iegūt jaunas draugas visā Eiropā, nāc uz starptautisko virzienu. Ja tevi interesē, turpināt ekoloģiskās tradīcijas un studentos rosināt zaļo domāšanu, tad cits virziens ir tavēji. Piesakies! Ja tev patīk nevien apmeklēt pasākumus, bet arī organizēt tos citiem, tu izpauno visu no mazākās īt muļķu pasākumu kulminācija, tad es tev iesaku nebarīties un izmēģināt savu spēju kultūras virziena vadītāju avatā. Spēja atspoguļot aktuālākos notikumus 114 zīmēs, pasniegt vienu pasākumu vienas bildes ietveros un sociālajā tīklē kā labākais draugs, tad nāc pievienojas Vidzemes Augstskolas studentu apvienībai kā komunikācijas virziena vadītājs. Nāc piesakies sociālajā aktivitātiem virzienam, un tev būs lieliski iespēja ne tikai attīstīt sevi, bet arī palīdzēt saviem draugiem, stoju biedriem un visiem pārējiem studentiem.